Un man ir liels gods jūs iepazīstināt ar īsu Latvijas patriotu Raivu Dzintaru. Paldies, Zigūdu. Labdien, mīļie draugi. Es nāku un es aicinu jūs neredzu citas iespējas. Es aicinu jūs atbalstīt vēlēšanās visu Latvijai, atbalstīt Nacionālo apvienību un ne tikai atbalstīt, bet aicināt to darīt savus draugus, savus domviedus radus, jo es neredzu citu iespēju, kā Latvijas saglabāt. Arī šeit es jūtu, ka te ir maza daļiņa no Latvijas. Un patiesības sakot, ja man jāatbildz jautājumu, kas ir Latvija, tad tā, un es domāju, jūs to vislabāk zināt, tā viennozīmīgi nav tikai teritorija, tā nav valdība, tie nav likumi, tas ir tas, kas ir mūsu sirdīs. Tā ir dvēsele. Tā ir griba, lai Latvija pastāvētu, griba, lai pastāvētu latviešu tauta. Par dzīvu cilvēku mēs varam runāt tad, kad cilvēkam ir gan miesa, gan dvēsele. Ja dvēseles nav, tad tas ir tikai gaļas gabals. Un ar valsti ir līdzīgi. Likumi, cilvēki, teritorija, simboli, iestādes. Tā viss ir tikai miesa. Bet kas tad ir dvēsele? Dvēsele manā skatījumā ir latviskums. Man šķiet ir jautājums par to, vai Latvijai vispār ir jābūt. Jo nav citas Latvijas pastāvēšanas jēgas, kā vien, lai būtu šai dvēselei ietvars un mājas, lai Latvija būtu Latvijas. Vai latviešu tauta vairākās paudzēs uz priekšu spēs saglabāt šo dvēseli, spēs saglabāt šo latviskumu. Situācija darba tirgo ir tāda, ka ja tu esi latvietis, zini latviešu valodu, bet nezini krievu valodu, tad tu darba tirgu var būt diskriminētāks nekā tas, kurš zina krievu valodu, bet nezina valsts valodu. Latvieši nonāk diskriminētā stāvoklī. Un ja mēs runājam tiem 100 tūkstošu aizbraucējiem, 200 tūkstošu aizbraucējiem, un mēs redzam potenciālu no mūsu jaunatnes, tie 65%, kas var tikt pakļauši ar diskriminācijai, šobrīd minējuši, 33% krievu skolu jaunieši, ir atzinuši, ka viņuprāt latviešu valodu viņiem dzīvē nemaz nebūs nepieciešama. Faktiski Latvijā vēl 20 gadus pēc neatkarības atjaunošanas turpinās Latvijas pārkrievošana. To daudz baidās atklāt pateikt, bet tas notiek. Ir arī jaunais laiks, kur viens no ietekmīgākiem politiķiem Edgars Jaunups ir ļoti skaidri un gaiši pateicis. Ja vienotībai un Zatle reformu partijai nepietiek ar savām balsīm izveidot valdību, tad trešais partners jāņem kurš? Saskaņas centrs. Un tas ir Edgars Jaunups, kurš ir finanšu gādātājs vienotībai, līdzīgs mājienas dod solītu apoltiņu. Vai varam cerēt uz Zatle reformu partiju? Zatle reformu partijas nostādnieks ir ļoti daudz kopīgā ar mums, gan par naudas ietekmes mazināšanu politikā, gan par pilsoņu iesaistīšanu, bet kā ir latviskums? Vai latviskums iet kopā nostāde, ko valdes Zatles ir paudzis, ka Latvijai jābūt bezvīzu režīmam ar Krieviju? Vai to, ka netilsoņu bērniem, kas ir dzimuši pēc 90. Gada, automātiski jāpiešķir pilsonību. Zatle reformu partija, un diemžēl tās lietas, ko daudz nezin, ka tās, bet ir fakti, Zatle reformu partija pateikusi, ka nākamajā saimā te būs viena sarkanā līnija. Tie ir oligarhi, konkrētā zaļo zemnieku savienība. Citas sarkanās līnijas nav. Ar Saskaņas centru Zatle reformu partija ir gatava sadarboties. Un ja atceramies Solvīt sāboliņas, nepārprot mūsu mājienas par sarunu, kas tā ir bijusi ar Zatler kungu pirms saimas atlaišanas paziņojumu, tad ir nepārprotams mājienas bijis no valdes Zatleri, ka valdībā jāņem Saskaņas centrs īpā. Bet runa nav par krieviem. Arī Nacionālās apvienības sarakstā ir krievi. Ir ļoti patriotisku, Latvijas patriotu skolotāju Ludmila Sočņeva. Savulaik mūs atbalstīja krievu ārsts, atmodas laika cīnītājs Vilens Pežņikovs. Ir Dmitrijs Mironovs, krievu jaunietis patriotis. Runa nav par krieviem, runa ir par ideoloģiju, ko pārstāv Saskaņas centrs. Ja Saskaņas centra valdei ir Latvijas neatkarības kvēli pretinieki, kas nekad nav nožālojuši savu attieksmi pret Latviju, pret to, ka viņi bija pret neatkarību, piemēram, Alfreds Rubiks, kurš Saskaņas centra valsts loceklis. Tas liecina, ka te nav runa par krieviem, te runa par impērijas pretvalstisku politiku. Ja Jānis Urbanovičs, Saskaņas centra vadītājs, pasaka, ka Lindermans un Osipovs, kas vās parakst par divām valsts valodām Latvijā, ir mūsdienu bruņinieki, kur centienus visiem spēkiem un līdzekļiem ir jāatbalst, tad te runa nav par krieviem. Te runa par pakāpnisku Latvijas neatkarības iznīcināšanu.
jau šobrīd Latvijas iedzīvotājiem, visiem latviešiem, kas ir cietuši no okupācijas režīma, ir jāpiedzīvo kauns, ka Rīgas domes vārdā tiek likti ziedi un vainags pie tā sauktā okupācijas monstra, pie pieminekļa Pārdaugavā, kas simbolizē visu to ļaunumu, kas nāca ar okupāciju izsūtīšanas, cilvēku sakropļotās dzīves 50 gadu laiku, kas joprojām rastājas gan uz mūsu domāšanu, gan uz mūsu sadzīvi un neizdēšanas sekas. Saskaņas centrs valdībā nozīmēs tikai to, ka ne tikai Rīgas domas vārdā, bet arī ministri ies un liks ziedus pie šī okupācijas pieminekļa. Ja valsts pilsoņi sev neciena, ja mēs saviem bērniem parādām to, ka mēs sev necienam, un man šķiet, ka pieļaut, ka valsts vadītāji godina okupācijas un tautas postīšanas un iznīcināšanas simbolu, tā ir necieņa pašiem pret sevi. Ja saskaņas centrs būs valdībā, tad latviskas Latvijas politika nav īstenojama. Tas nav savietojams, jo kaut kas tāds notik, saskaņas centrs zaudās savus vēlētājus, un viņi nekad šādu pašnāvību nedarīs. Tas ir ārpus loģikas. Saskaņas centrs runā par moratoriju noteikšanu nacionālajai politikai. Proti, ka 3, 4, 5 gadus ar nacionālajiem jautājumiem neviens nerunās. Zatlē reforma partijas pārstāvi piekrīt šādam apgalvojumam. Tad atlikšana uz 3, 4, 5 gadiem nenozīmē, ka šīs problēmas nebūs. Nozīmē, ka šī problēma kļūst daudz dziļāk un varbūt nedziedināmāka. Turklāt nav jau ticības, ka saskaņas centrs grasītos atteikties no šīs savas nacionālās politikas. Jo latviešu auditorijai runā vien, krieva auditorijai stāst pavisam kaut ko citu un runā par mūsdienu bruņiniekiem, kam ir jācīnās par divām oficiālajām valsts valodām. To gribējas atsevišķi vienotības politiķi. Arī Zatlē reforma partijas politika. Vienotībā, īpaši pilsoniskā savienībā, ir daudz cilvēku, kurus es ne tikai ļoti cienu tā savus politiskos dombiedrus, bet es uzskatu viņus par saviem draugiem. Tie cilvēki, ar ko es būtu gatavs iet ierakumos, un ko līdz atsevišķi cilvēku labā griba, ja kāds uzliek veto un nosaka pilnīgi citu virzību. Tie labie paliek mazākumā, viņš šobrīd stājas ārā. Šobrīd izstājies Dāris Talsis ar veselu kompāniju un daudzi ir izmismā un nezinu, ko darīt, jo redz, ka vienotība iet citu virzienu, ne tādu kā cilvēki bija gaidījuši, nacionālajai cilvēki bija gaidījuši. Šis vēlēšanas sauc par ārkārtējām. Un manā skatījumā tās ir ārkārtējas ne tikai tāpēc, ka tās nenotiek pēc 4 gadu termiņa, bet tāpēc, ka tās ir ārkārtīgi svarīgas. Nacionāla apvienība startē vēlēšanās ar 8. Numuru. Tas ir bezgalības un mūžības simbols. Man šķiet, ka tas ir mūsu svēts pienākums nodrošināt mūžību latviešu tautai un mūžību latviskai Latvijai. Paldies jums!